Re! Viss ēters ir te! Pirmo reizi uz lielā kinoekrāna skatāma latviešu skataviskās tautas dejas multimediālā video izrāde Latviju zīmēs rotāties. Tas ir unikāls jaundarbs, horeogrāfs un dejotājs Dagmārs Bārbalis iedvesmots un īstenots pandēmijas laikā. Latviju zīmes ir ļoti spēcīgas, bet tās ir arī ļoti skaistas un ļoti dzīvas. Un tas, ko mēs esam paveikuši šajā darbā, ir tas, ka mēs šo zīmi esam iedzīvinājuši. Ieliekot katrā mazajā kvadrātiņā, katrā mazajā rāmītī dzīvu cilvēku ar dzīvu enerģiju, ar mīlestību, ar dzīves prieku. Horeogrāfi Dagmāra Bārbala radījusi 13 jaunus deju rakstus. Pēc viņas atrastajiem tautas dziesmu vārdiem Mārtiņš Miļevskis sakomponējis visas dziesmas. Radošajā komandā ir arī vokālo aranžējuma autora Laura Leontjeva, video mākslinieks Rēņas Blums un skaņrežisors Kaspars Bārbals. Tas, protams, ir mūsu tā teikt, iegūmas, ka nav īsti ar ko salīdzināt, jo tā nav īsti videofilma, tas nav īsti koncerts. Kad Dagmāra sāka veidot šos zīmējumus, veidojot zīmējumus nevis horizontāli, bet vertikāli, man tas pirmais iespējas bija tiešām tāds nedaudz atgādināja Daugavas stadiona deju koncertus un to kopā būšanu. Es ceru, ka skatītāji arī kaut ko līdzīgu varēs sajust. Nu, no video mākslinieka tiek prasīta liela pacietība, tāpēc, ka ja tev nāk 600 dejotāji 3 mēnešu garumā, katrs no viņiem ieraksta stundu garu materiālu ar savām dejām, ka šis ir eksperimentāls darbs, eksperimentāls pat tā kā valstiski apstīties, vai mēs varam tautas dejas iznest arī kinoekrānos. Multimediālā dejas izrāde kļūs par jaunu pavērsienu tautas deju kustībā un paliekošu laikmeta zīmi. Man ļoti patikās, tas bija kaut kas savdabīgs, interesants, nepieredzēts, neizdzīvots un tas lika domāt, ka mums ļoti, ļoti trūks šīs dejas. Man pa laikam bija tādas skudriņas ir tīpaši, nu man šeit, ka vēlreiz jānāk skatīties, jo tagad tajās savās dejās es skatījos, kur es esmu. Bija ļoti interesanti, gribējās aplaudēt pēc katras dejas, gribējās ar kājām dejot līdzi. Es domāju, ka mēs esam lieli maleči, jo kā tas viss tapa, patiltē, sliktos laika apstākļos, bet mēs to izdarījām, un tas bija tas mirklis, ka mēs varējām noturēties kopā. Ļoti, ļoti iespaidīgi. Es nestādos priekšā to darbu, kas ir ieguldīts vienkārši tiešām brīnišķīgi. Latviešu skatītājs, kā tāda te ir tik skaisti parādīta. Man ļoti aizkustināja, jo tāpēc, ka es pati esmu dejotāja, un tad bija tāds sajūta, nu, kad atkal gribās būt uz skatuves. Bija tiešām skaisti. Vērtīgākais ir pirmkārt cilvēks, jo neskatoties uz visām grūtībām, kas mūs ir skāris tieši pandēmijas laikā, mēs šajā izrādē redzējam, ko iespēja. Ja tāda cilvēka griba nepadoties, ja cilvēkam ir radoša dzirksts, tad viņam atsaucas citi. Pirmizrādes iespaidus iemūžināja Aneta Lesīte un Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.